ko man arī kolēģis Damkungs ir teicis, ka tu jau mums esi tāds emocionāls papiņšķert. Ja. Nu, tur man vajadzēja papiņšķert tajā brīdī, kad man bija laikam viss smagāk. Un, tad tu tur visu to iekšā un tad to visu aiziet pa fāzēm. Baigi maģisks skaitlis, ne? Likās, ka nu tik būs gads. Jā, bet ir jau arī interesants, jā. Visiem. Nu, viss tur sākās te Ķīnā, un mēs bijām Vācijā tajā brīdī, un veiksmīgi arī pirms, kā saka, mūsu valsts tās robežas slēdzi arī tikām mājās. Tā kā, un tagad arī jātur tie burbuļi, vai kas tie tādi ir. Nē, nu cenšamies, protams, paši arī ievērot, lai neiegāstu, kā saka, savu komandu un arī pārējos. Tā februāra apbalvošana Siguldā. Tas arī bija šajā gadā. Tas arī bija šajā gadā, pareizi. Nu, tas olimpiskās medaļas pasniedz Latvijā, nu, zelta. Un tas ir notikums, manuprāt. Varbūt, nu, tur tās visas tās medaļu pārdalīšanas, tas tur un par to zelta pasniegšanu, jā, tas tur tā, bet, kā es teicu, par tiem cilvēkiem. Tas arī mēs savā starpā cik runājam visiem, tas bija pārsteigums un tāds liels tāds izbarīns jāka tik daudz. Jo, kad mēs atnācām tur te pie tās skatuves, tur tā īsti neredz, nu. Tu tur esi lejā, ja, un tur tie cilvēki priekšā, tu tā īsti nejūti to. Bet tad, kad mēs ar Domantu gājām, nu, tās divnieku medaļas, kas saņēmām, es kā ieraudzīju, tas bija, jā, varam. Es pat... Nejūtu, kurā brīdī, it kā tu visu laiku tajā trasē bija, kaut ko tur darīja, bet pa kuru brīdi tur tik daudz cilvēku saradās, pat nevarēja iedomāties. Patīkamākais bija tas, kad to cilvēku pulu bija redzēt. Un tiešām redzēt, cik daudz cilvēku seko līdzi. Tieši, nu, tam ziemas sportveidam mūsu un pārējiem kamanām un skeletonam. Nu, nekur tādu, kā lai saka, Sočos arī mums bija tā apbalošana, nu, tas nestāvēja līdzi un tiešām baigi liels atbalsts ir un prieks par tiem cilvēkiem, kas atnāca un skatījās. Nu, un arī tas, kad tas bija mūsu skatītāji priekšā mūsu valstī un tiešām skaisti. Kāpēc Latvijai bobslejs vajadzīgs? Bobslejs? Nu, man liekas, tas jau ir diezgan tā... Tāds jau vēsturiskajām saknēm ir, nu, ar pagātnes daudziem skaļiem uzvārdiem un tradīcijām, man liekas, arī. Man jebkurā, par jebkuru kaut vai vienalga, kas tas par sportu veidu būtu, ja kaut kur paceļ Latvijas karogu un skan Latvijas himnu, nu, es nezinu, man sežot mājās skatoties televīzijā, man tas raisa emocijas kaut kādas lepnumu par mūsu valsti, par to, ka es redzu mūsu valsts karogu plīvojam, ja, blakus lielām nācijām, un ka viņi arī, nu, jā, Latvija maza, un viņi arī var. Tas man, kā lai saka, man tas saka, es vienmēr kaut kur redzot skudriņas skrien mājās par manā sirdī, tas sporta veids ir diezgan dziļi, un es domāju, daudzos arī tais sekotājos, ja viņš Man negribētos, lai viņš izbeidzās, bet kamēr būs, kā es saku, treneriem, tā dzirkstela, kamēr būs džeki, kas nāks un gribēs darīt, un tikmēr viņš šis ūdens varbūt turēsies, bet viņa pēdējā laikā tā kaut kā arī tagad nākamā olimpiāda varētu būt tāds punkts, kad kādu paies malā džeka arī, es domāju. Es pat teiktu, ka viens vai divi, ne, pat vairāk kādu. Tad tas arī tur varētu sašūpoties bišķiņu visu. Tu 10 gadus, tagad esi no 2010. Gada pilots. Šo 10 gadu laikā tev nav piesadzies? Varbūt tomēr stumt taču vieglāk. Mazāk atbildība. Uj! Nu tā parakņājoties savās raksturu īpašībās, jo tu jau var neesi tas, kas iet izgriezt krūt pa priekšu. Es jau vairs neesmu tik spēcīgs, lai es varētu kādam kā stūmēs palīdzēt. Tā kā, bet nē, es negribētu vairs. Mēs jau esam smējušies savā starpā, jā, ka vajadzētu pasēdēt aizmugurē vēl kādreiz un pamēģināt. Bet
es šeit braucot Siguldā aizmugurē, es vienkārši zinot tiem čaļiem, kas tur aizmugurē ir, tomēr es tur negribēju. Tojās virāžu pārējās visi kaut kādi atsitieni vai vēlāk kaut kādi ieeja virāžā, tur ļoti, ļoti daudz, kas mainā. Tā, nu, protams, es arī jūtu kaut kādas kļūdas vai kaut kādu nepareizu izbrauktu, kā lai saka, virāžu, es arī jūtu, bet es to tik smagi neizjūtu saviem, kā aizmugurē. Jo, nu, es esmu bijis, protams, pats tur sēdējis un es zinu, un es varu salīdzināt. Tā kā viņi, kas ir tur aizmugurē, viņi nezin, kā ir priekšā, viņi pat, kā lai saka, nevar nojaust. Tā jau liekas, ka tur, nu, kas ir tur, bišķiņi viens priekšā ir tuvāk un kas var mainīties, bet ļoti daudz, kas mainā. Tā kā man vienmēr ir bijis cieņa pret tiem mečiem, kas aizmugurēs ir. Ja tā atskatās pēc tās vankuēras, kad es tā kā domāju, ka jāmet miers ir, jā, un es vienkārši gribēju pamēģināt tīri saprast, kas tur notiek priekšā. Bet es sapratu, jā, ka nu, tas bija man uzreiz tāds tinkšu, ja es vēl te palieku, es gribu un mēģināšu, un arī treneri, kā lai saka, uz to pavilkās, un viss aizgāja diezgan nopietni. Un nē, es neesmu šajā 10 gadu laikā, es neesmu vispār pat domājis par to atgriezties tur aizmugurē. Kāda ir prūšu motivācijas recepte? Es pieļauju, ka cits treneris vispār slēptu tevi no acīm nost. Prūšs iziet kameras priekšā un pasaka, osas nekam nav gatavs, viņš vispār neatbilst pasaules kausam un visi, ko to viņš apzināt dar vai vienkārši neko neslēpt. Nē, nu, tur... Tas ir mērķēts tevis motivēšanai vai faktu koncentrācija vienkārši? Es jau neesmu no tiem, kas baigi skatās vai lasa, ko mūsēji tur runā, jā, bet nē, nu, mēs jau arī, viņš mani pateicis, nu, konkrēti, nu, vecīt, nu, sūdīgi izskatās. Nu, es pats to arī saprotu, jā. Un. Bet, nu, galvenais, jā, es pie sevis esmu domājis, viņam, nu, šobrīd ir Eiropas kausa arī spēcīgi čaļi, un, kā lai saku, pat uz braukšanu tādu, nu, kam iet un padodās. Es to domāju, prāns, nu, viņš taču varēja pateikt, nu, vecīt, nu, ej taču mājās. un tu tā kā esi kaut ko tomēr izdarījis un dot iespēju tiem jaunajiem. Un tāpēc man, kā lai saka, liels paldies un, kā lai saka, par to, ka viņš man dod vēl to iespēju. Kā lai saka, pierādīt sev, mēģināt pierādīt un kā lai saka, ļauj vēl būt tajā komandā lielajā. Bet es pats tur pats biju vainīgs pēc olimpiādas Korejas. Nu, vēl tur daži apstākļi sakrita, bet es biju baigi padevies pirmkārt. Un lielākais bija problēma, kad galvā bišķiņi bija iesprūdis. Likās jau, es daru, trenējos, baigi kaut ko, nu, katru dienu izdaru, bet tas bija tīri tāds, nu, ķeksīts. Nu, es esmu uztaisījis treniņā, baigi forši. Bet nebija tā kā agrāk un tā kā šobrīd, kad tu izdari to treniņu, tu izdari, nu, tā, ka tu nevis vienkārši izdari, bet izdari, nu, lai būtu labāks un pēc tam izdari vēl kaut ko klāt un kā lai saka, pirms vēl papildus kaut ko padari, jā. Bet jā, tajā brīdī tas bija pazudis un arī tas, kad pēc olimpiādas kaut kur nesadzirdēju, ko Sandis saka, ko komandas ārsts saka, jā, un kaut kā palaidu to garām un man vajadzēja vienkārši būt tai komandā iekšā, braukt viņam labi, nepiedalīties tur visās sacensībās vai kā, bet būt ar to komandu, kustēties, kā lai saka, būt tajā apritē un tas, jā, to es nožēloju, kad es, kā lai saka, to gadu izlaidu un pagāju malā. Es reāli sačakarēju tādus, nu, principā visu šos iepriekšējās sezonas, divus, trīs gadus es pats savus kļūdus pēc sabojāju un tagad tāpēc arī viss tas seko, viss tās, kā lai saka, kaut kādas tās traumas un tā paša vaina seko. Līdz tā, kad bija savulaicīgi vajadzēja aiziet ar pāris speciālistiem varbūt parunāt un savest kārtībā savu, kā lai saka, galvu domāšanu. Tā kā, nu, tā bija tīra man vaina. Kas tad tev piezagās, no kurienes varbūt tev radās? Tev pat pašam ir skaidrs, kas notika pēc Pjončanas ar tev? Sākās viss ar tām divnieku sacensībām, tur, kad tur tās maiņas un viss tās runas. Un mēs jau to zinājām pa lielam, ka tas tā uz to iet un ka tas tā būs. Bet nu, tas arī bija tāds iekšējais pārdzīvums, jo
Dalmanta jau bija, zinu, kā daudz nobraukts, un, un mēs jau tur tā bijām sadzīvojuši baigi, un, un, un tā Latvija mums maz, un tad visādas runas šur tur sākās, un, un kaut kā tas nonāca līdz manīm arī, un, un tā kā tas bija tāds pārdzīvums, un, un tad vēl tēvu aiziešana, tā kā, un tas viss tur baigi salsījās, un, un tāds, it kā no malas jau varbūt, pat man ģimene, vecā, mamma, radi, sieva to varbūt tā neredzēja, bet iekšā, iekšā tagad atskatoties, kā lai saka, tā fasāde varbūt to nerādīja, bet iekšā es biju galīgi nolaidz rokas. It kā tu kusties dari, it kā izrāda, ka visi baigi čotka, bet, bet, bet visu laiku tur kaut ko iekšā, kaut kādas emocijas, un, un jā, bet tik līdz aizgāju kaut kur parunāt. Un tur tev lēnām, kā lai saka, to dzīves kamolu satīto tev lēnām tin, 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 un tad tu nonāc pie, pie tām kaut kādām problēmām, ko tu pats mākslīgi radi. Mēs jau jūs vienmēr lielam par to veču, īsto veču fasādi, kas ir bobslīstiem, jo jums nevarīt nepiedienu vai ne kaut ko izrādīt, droši vien savā vidē vēl pasargu Dievs, jo tas tomēr ir jums tāds nu, vilku bars savā ziņā ar saviem noteikumiem. Protams, tur... Tur nevar vaļības tādas. Nē, nu es jau esmu, kā lai saka, tāds ir jau bijuši gadījumi, kad, kad sacensībās kāda asariņa nobirst. Es esmu ļoti emocionāls vispār savā tādā būtībā. Un man ir par daudz ko, kā lai saka, daudz, kas man var uzjundīt kaut kādas emocijas tādas. Un, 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 un kaut vai filmas, kaut vai redzot uz ielām kaut kādas, nu, tādas nelaimīgas cilvēkus. Un, un, un tā kā... To man arī kolēģis Dambu kungs ir teicis, ka tu jau mums esi tāds emocionāls papiņšķēt tad, jā. Bet, nu, vat tu man vajadzēja papiņšķēt tajā brīdī, kad man bija laikam viss smagāk. Un, tad tu tur visu to iekšā un tad tev viss aiziet pa fāzē. Pagājušā sezonā man likās, ka tu Eiropas kausa komandā ļoti komfortabli jūties. Jā. Tu jūs neviens neko negaidīji, tu varēji darboties tur, jā, kopā jā. Džekiem, jaunākiem, viss baigi forši. Jā, un tā kā es jau sāku, teicu, kad likās, ka es baigi forši trenējos, viss notiek, viss ir baigi feini un, un viss ir, bet, nu, tas bija galīgi neprofesionāli pirmkārt un, un, un galīgi muļķīgi šobrīd skatoties uz to. Un, bet... Vienīgais, labi, ka es tur biju un, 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 kā lai saka, paldies treneriem, ka viņi man, kā lai saka, tur iebīdīja un, un kad es sāku kaut kā sāku būt apakaļ komandā, būt ar komandu un, jo es domāju, ka, ja es tajā gadā nebūtu tur ielīdzi, tad, tad, tad es tajā arī nesēdētu vairs nerunātu. Pekinas mērķis galvā ir? Jā, viņš ir galvā un, un, un... Bet es tā piesardzīgi un mierīgi uz to skatos. Un, ne, nu, man tā, tā savā, kā lai saka, savā plānā tas viss tā pakāpeniski. Protams, nav jau tur vairs 4 gadi vai 3 līdz, līdz tai Pekinē, jā, bet nu, viņš ir, jā. Un, un, ja viņš nebūtu, tad jau droši arī es te nesēdētu. Tā kā. Bet, nu jā, nu, žēl, kad... Pats sabojāja tos iepriekšos, nu, arī šogad, šobrīd sezonu pašu vainas pēc, bet, nu, kā lai saka, vēl, vēl laiks ir, lai tās kļūdas mēģinātu izlabot.